Re, viss ēters ir te! Šorīt pie mums daudz viesu. Grupā Latvian Voices pilnā sastāvā kopā ar Jāni Straziņu, arī dziedātāju no Ukrainas, Marija Savenko. Labrīt! Good morning! Labrīt! Good morning! Ja mēs sarunā tātad gan latviešu, gan angļu valodā, pēc tam jums arī pārtulkosim. It is the 16th day of the war in Ukraine. It's still hard to believe that something like that is happening just near our country in Ukraine. Marija, where do you find energy and strength in these days? Jā, nu tātad Sigurds saka, 16. dienu jau notiek karš Ukrainā. Un jautā Marijai šajos grūtajos laikos, kur viņa atrod enerģiju un spēku? It's our people. They inspire everybody. Like a lot of Ukrainians are abroad and feel this war not physically but like mentally, psychologically, and each day when I see good news from our side, from how brave our army is, how brave our civilians who fight against these occupants in this situation, I just feel a little bit better each day. And of course we are praying that the victory day will be as soon as possible. And I just call my parents, my friends, everybody. We keep in touch and we are so connected. We are so united than I think never were. Like, I have people all around Ukraine in every city. And it's good to know that we are all on the same page now about this situation. And I'm very, very grateful to everybody who is putting their, who makes something to make this victory come. Jā, nu tātad Marija stāsta, ka, protams, tie ir Ukrainas cilvēki, kas dod viņai spēku izturēt šo grūto laiku, jo ļoti daudz šobrīd Ukraiņi atrodas ārpus savas dzimtenes robežā. Mēs jau stāstījām, vairāk nekā 2 miljoni cilvēku jau ir pametuši Ukraiņu, devušies bēgļu gaitās. Un Marija katru dienu sako līdz ziņām no Ukrainas, protams, un katra laba ziņa, ko viņa dzird, tas ir tas, kas silda sirdi, un tas ir tas, kas ļauj izturēt. Viņai joprojām ir daudz draugu dažādās Ukrainas pilsētās, viņi sazinās ar viņiem katru dienu. Un, protams, ir labs tā dienas uzzināt, ka viņi arī joprojām ir šie cilvēki drošībā. Bet Marija ir uzsver tik vienoti, kā mēs esam tagad, un laikam, ka nekad mēs neesam bijuši. Un mēs visi arī ticam, ka uzvaras diena pienāks. Laura, kā satikāties? Kā Latvian Voices satikās ar Mariju, tapa kopdziesma un arī tas dziesmas vēstījums, kāds šobrīd ir? Mūsu tikšanās ar Mariju īstenībā notika pirms 2 gadiem, kad Marija pārcēlās uz Latviju un viņa meklēja iespēju, kur dziedāt, kur pilnveidot, turpināt savas muzikālās gaitas. Un šobrīd Marija dzied jauniešu korī maska, bet mēs šo kontaktu esam uzturējuši. Un, diemžēl, šādos apstākļos, bet tomēr šī sadarbība un šī sadarbība mūzikā, kas tiešām, manuprāt, nes ļoti plašu vēstījumu, it īpaši mūsu Latvian Voices draugiem, kas ir vairāk rietumos un dzird šo mūsu saucienu mūzikā. Un cerams arī pievienosies mums un izpildīs ukraiņu mūziku. Ko mēs arī gribam tad dot vārdi jums. Paldies. Ой, полечко, поле, все кулями зрито, а на тому полі два козаки вито. Чеченько, бідна
Ārkārtīgi spēcīgs muzikāls vēstījums no jums šorīt. Es saprotu, tā doma arī tāda plašāka ir nedaudz iesaistīt akapela grupas, vismaz tādā veidā atbalstīt Ukraiņu tautu. Tieši tā, mūsu kontaktloks Latvian Voices ir diezgan plašs pa visiem iepriekšējiem gadiem, un šis ir mūsu aicinājums visiem mūziķiem, arī īstenībā Latvijā, iekļaut savā mūzikā Ukraiņu, vienalga vai tā ir tautas mūzika, vai tā ir mūsdienu vai klasiskā, bet solidarizēties ar šo žēlu.